Čau, priecīgs visiem svētku šeit Artūrs, un es turpinu tā tad savu, nu, gandrīz vai katras dienas izlozīt, vai faktiski gandrīz arī katru dienu tā arī sanāca. Līdz šim esam izlozējuši, piemēram, instrumenti CD ar grupas autogrāfiem, kas pie laimīgā uzvarētāja vai uzvarētājas nākamajā nedēļā aizies. Divi ielūgumi uz pēr koncertu bija palādījumā Linda Slīn koncerta DVD ar autogrāfu, arī nākamajā nedēļā aizies pie uzvarētāja. Divi ielūgumi uz jauno filmu Kolka Cool, un mēs bijām izlozējuši, izspēlējuši rekur arī šo te Ona, tādu smarta telefonu turētāju, un bija arī Andra Grīvas CD ar pašu, Andra Grīvas atvainojas, ar pašu autoru arī parakstiņu un autogrāfiem. Un nu, vēl plānā, kā jau es solīju, gandrīz katru dienu, diemžēl, sakarā ar svētkiem man arī nesanāk visu laiku būt, kā saka, online, un katru dienu palaist kādu konkursiņu. Tagad faktiski pēc šī konkursiņa es dodos uz divām, trim dienām projām ārpus Rīgas, un, bet anyway, kas mums nākotnē ies gaisā, tas ir šāds te Joby Gorilla pad saucamais, ja, tieši domāts speciāli, kur uzliek kameru, foto vai video un tā tā. Nu, tie, kas zina, kas ir Joby Gorilla pad, tie sapratīs. Ja? Tāds absolūts jaunums pad pivot. Jā, pad pivot arī viedtauruņiem, iPhoneiem, iPadiem. Diemžēl vai par laimi, bet pagaidām iegādāties to arī nekur nevar tādu lietu dabūt. Nu, un būs kaut kad arī wireless keyboard, ja Bluetooth klaviatūra. Vēl visādas lietas būs, droši vien es pat visu tagad nevaru nosaukt, bet lieta, ar ko mēs ejam šoreiz gaisā, ir beidzot arī kāda grāmata. Ielūgumi mums ir bijuši, gadžeti mums ir bijuši, tagad mums ir grāmata, un šī grāmata saucās Twitteratūra. Twitterature. Ļoti interesanta grāmata, kaut vai tā iemesls pēc, kad šeit, šajā grāmatā, ir... kā lai to pasaka, dažādu pasaulē populāru romānu Twitter versijas. Twitter versijas nozīmē, kā tas romāns būtu, vai tas stāsts būtu noticis, ja galvenie varoņi būtu tvītojuši, un ja tas viss būtu noticis tvītos. Ja. Nu, piemēram, doktors Fausts šeit ir iekšā, tātad Twitter versija doktoram Faustam, Hamletam, Iliādai, Magbetam, pavisam kopā, es pat nezinu, nu te kaut kādi 30, 40, varbūt pat vairāk dažādi pasaulē populāri stāsti un romāni. Romeo un Džuljeta, protams, Sherlock Holmes, Drakula un tā tālāk. Ļoti interesanta grāmata, tātad grāmata, kas ir par to, kā pasaules populārākās un slavenākās grāmatas skanātu, ja tās būtu sarakstītas ar tvītiem. Pats es šo grāmatu izlasīju, ļoti interesanta, smieklīga un nu, ir vērts katrā gadījumā ļoti atbilstoši Twitter konkursam. Tātad tas, kas jums jādara, jūs zinat, kā tur sanāk tagad laikam tajā pusē. Lejā jums ir jāspiež zaļā lielā poga un jātvīto un jāpiedalās konkursā. Un šīs grāmatas izloze notiks pirmdien no rīta, jeb pa dienu, kad arī automātiski šajā pat lapā noskaidrosim, kas ir uzvarējis, un pēc tam es arī to cilvēku ietvītošu un aizsūtīšu direkt mesīšu. Tātad, ja jūs man sekojat, tvītojiet, piedalieties izlozē par Twitteratūras grāmatas, lai mēs Twitteratūras grāmatu. Priecīgs visiem svētkus, un tiekamies nākamdaļ atkal Twitter.